pulcējot vienu vietēju 100 diakonijas un sociālās jomas darbinieku no visas Latvijas un ārpus tās, Madonā aizvadīta ikgadējā Latvijas evaņģēliski luteriskās baznīcas diakonijas nozares konference, šoreiz ar nosaukumu dzīvības svētums. Diakonija ir kalpošana, jeb rūpes par cilvēku visā tā veselumā un arī rūpes par cilvēka dzīvību no viņa ienākšanas, jeb patiesībā no cilvēka ieņemšanas brīža līdz pat cilvēka aiziešanai mūžībā. Šiem cilvēkiem ir ļoti svarīgi būt kopā tā iemesla dēļ, ka viņi ļoti bieži strādā individuāli, atsevišķi, un tad ir tā, ka vajag to plecu izjūtu. Un šis ir tāds, varbūt, spēka iegūšanas brīdis, kad sanāk no dažādām vietām un kad viņi var dalīties arī pieredzē, iedrošināt viens otru un stiprināt. Caur dievkalpojumu laikā piedzīvoto dieva klātesamību, dalīšanos pieredzē un draudzīgu kopā būšanu, dalībnieki rod spēku turpināt kalpošanu dievam un cilvēkiem, kā arī lekcijās gūst jaunas zināšanas, šoreiz akcentējot dzīvības ieņemšanu un saglabāšanu, tā diakonijas darbu padarot vēl auglīgāku. Tieši šobrīd paralēli notiek viena lekcija, kur viesis latviete, bet kas šobrīd dzīvo Amerikā, ilgadēja kalpotāja mūsu baznīcā, Gunta Irbe, runā par kustības luterāņu dzīvībai aizsākumiem mūsu baznīcā un jā, par to, kā draudzēs ar cilvēkiem komunicēt, jo piekritīsiet, ka tas nav tā vieglākā tāda tēma, kurā mēs tā brīvi sarunā iesākam, jo kā par to vispār komunicēt ar cilvēkiem, kā par to runāt, un mēs gribam arī šodien skatīties uz seksualitāti, kā arī kā Dieva svētumu. Šodien mēs runāsim ar manu sievu Kristīni par cilvēku seksualitāti, kas kaut kādā ziņā ir skaista dāvana no Dieva. Bieži vien varbūt mums paiet visa dzīve, lai mēs iepazītu sevi un kur nu vēl vairāk pretējo dzimumu. Un es domāju, ka šī tēma nekad nezaudēs savu aktualitāti, bet ir īpaši šodien, kad joprojām, man liekas, seksualitāte tiek vairāk apskatīta tādā dzimuma dzīves kontekstā, nevis skatoties cilvēku kopumā, kas ir vīrietis un kas ir sieviete. Arī seksuālas attiecības starp vīrieti un sievieti ir Dieva dāvana un tas ir svētums. Un jāsaka, tas arī, kā cilvēks attiecas pret savu seksualitāti un kā viņš respektē otru cilvēku, kā viņš ciena otra cilvēka vērtību. Ja tas arī nosaka, vai nedaudz ko ietekmē, kādā veidā, ar kādu attieksmi, ar kādām sajūtām, ja cilvēka tapšana notiek, ja ka tas ir patiesībā, ja kaut kas svēts, kaut kas ārkārtīgi dārgs un skaists, kur bieži vien ja mūsu tādā arī sabiedrībā, ja tas ļoti bieži tiek vulgarizēts. Ikgadējās diakonijas nozares konferences alež notiek Rīgā, taču šoreiz par tikšanās vietu izvēlētā Madona nav nejaušība. Šī gada vasaras sākumā Madonā tiks atklāts centrs ar nosaukumu dzīvības māja, kas būs patvēruma vieta sievietēm krīzes grūtniecībā un arī tāds dienas centrs, kur būs iespēja apgūt visas nepieciešamās prasmes, jā, būt par mammu un jā, rūpēties par savu bērniņu, mīlēt bērniņu. Jā, un šī ideja šeit Madonā virmo jau labu laiku un tā ir auklēta starp visām kristiešu draudzēm. Un šobrīd jā, tā ideja ir, ka caur diakonijas centru arī tīri praktiski šis dienas centrs un patvēruma mītne tiks atvērta. Jau stāstījām, ka Madonā vairāki desmiti brīvprātīgo ir apgūši krīzes grūtniecības centra apmācības, lai palīdzētu krīzes grūtniecības situācijā nonākušajiem. Mans uzdevums bija sēt šo sēklu un tālāk paši madonieši to audzēja. Un man ir tiešām liels prieks un prieks, ka mums ir sadarbība šo gadu garumā. Nav bijis varbūt tāds kā atvērts centrs, bet darbs ar sievietēm un viņa ģimenes locekļiem ir noticis. Tā kā paldies katram brīvprātīgam, kas tiešām ir sekojuši aicinājumam un nav palicis vienaldzīgs. Drīzumā paredzēts brīvprātīgo mācību īsais atkārtošanas kurss, kurā savu zināšanu ar tavu arī šoreiz Judita neliekšot.
Cik man lūgs palīdzības, es nu, ceru būt atsaucīga un palīdzēt, jo nu, krīzes grūtniecības centrs Latvijā strādā 12 gadus. Nu, mums ir sava pieredze, mums nav vairs jābalstās kā sākotnēji ārvalstu pieredzē, ārvalstu darbinieku pieredzē. Mums ir sava pieredze uzkrāta un mums ir ko teikt. Un sievietes dvēseli ir vienāda visā pasaulē un sāpes ar vienādām sāpēm viņa saskars visā pasaulē. Konferences ietvaros pateicību par ilgadēju diakonijas darbu saņēma diakonijas darba aizsācēja Madonas novadā Ilze Vāvere. Pēc vairāk kā 20 kalpošanā pavadītiem gadiem viņa joprojām ir gatava allaž steigties palīgā. Kas ir tas, kas dod to spēku, jo viegli noteikti tas nav? Kas ir tas, kas tika mudina būt labam pret pasauli? Par to mēs tiešām arī daudz domājam, kā mēs varam tik daudz uzņemties un arī tik daudz izdarīt. Un tad tiešām jāsaprot, ka tas viss notiek Dieva spēkā, tas notiek viss tādā milzīgā labestībā un pret līdzcilvēkiem. Un arī tas, kad es vienmēr esmu tikusi atbalstīta savās iecerēs un savos darbos ļoti draudzīgi, un tā es saprotu, ka tas savādāk nav izdarāms nemaz, jo tas jau viss ir brīvprātīgais darbs, kas tikai var notikt ar labestību un ar tādu sirds mīlestību no abām pusēm. Kā liecina saruna ar diakoniem, diakonie nav darbs, bet dzīvesveids, ko īstenot var vien ciešā saiknēsot ar Dievu un mīlot savu tuvāko kā sevi pašu.